Re, viss ēters ir te! Un skaidrību par nākamo ministru kabinetu gaida arī iedzīvotāji. Rīgas ielā šodien uzrunātie vēlētāji saka, valdībai jau būtu jāsāk strādāt. Kādus iemeslus sarunu gausajai gaitai viņa saredz, viedokļus uzklausīja Dāvids Freidenfelds. Nu, gribētos to izpratni par situāciju arī no viņa puses. Nu, tas, ko viņš šobrīd tur putrojās, tas neliecina, ka viņam ir pilna izpratne par situācijas nopietnību politiskajā laukā un ekonomiskajā. Gan jau viņi tiks galā, bet nu, šobrīd nekas cerīgi tur tā neizskatās tiešām. Ja viņi nevar vienoties savā starpā, tad nu, grūti. Ko tu lai mēs darām? Viņi tik mūsu lielā galva. Pagaidām jau izskatās, ka no pīlēna puses teiksim, tas tiek nedaudz bremzēts man personīgi. Jo viņam tā loma nebija sākumā noformēta, par kādu viņš iet tajā politikā. Viņš uz to pretendē, protams, uz to, to var redzēt un to var just, protams, ka tā ir. Bet jautājums, vai varbūt tāpēc arī neveidojās tās sarunas? Es domāju, ka viņi vairāk strīdās, par to, lai šī ietekme tiktu sadalīta. Es domāju, ka viņi nevar vienoties par ministru portfeļiem. Veselības, izglītības. Nu, patiesībā tās ir ļoti nepopulāras ministrijas, tāpēc es domāju, arī katrs mēģina tam otram piespēlēt. Nu, tā. Un kuram tad būtu šīs nepopulārās ministrijas jāvada? Nu, manuprāt, tas būtu jāuzņemās tomēr partijai, kas ir vadošā šobrīd. Jā. Nu, lai sevi kaut kādā veidā pierādītu, varbūt. Nominētais ministra prezidenta kandidāts nav izpildījis uzdevumu. Vai jūsuprāt, vajadzētu varbūt kādam citam tad uzņemties valdības veidošanu? Tas būtu tikai loģiski. Es domāju, ka vajadzētu turpināt Kariņam. Tas ir mūsu valsts interesēs, lai valdība tiktu noformēta pēc iespējas ātrāk. Un, teiksim, šādas mēnešu vai divu mēnešu bremzēšanās atstāja negatīvu ietekmi, ko mēs pilsoņi negribam. Nu, vajadzētu saņemties, bet tas ir atkal tā valdība var lemt vienu, bet energo biznes ir... Biznes un ties dara savu lietu. Gribētos vienkārši vispār novēlēt, tā kā saņemties un laikam vairāk pildīt solījumus tos, kas ir dots cilvēkiem. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.